Bauskā projekta dēļ plāna īstenošana Bauskas novadā ietveros tika izveidots ģimeniskai videi pietuvināts pakalpojums ārpus ģimenes aprūpē esošiem bērniem. Projekta ietveros tika iekārtota privātmāja ar plašu teritoriju, nodrošinot piekļūstamu vidi, kas ir atbilstoša ģimeniskam dzīvesveidam un var sniegt bērnam mājas pieredzi. Ģimenes māja atrodas plašā teritorijā, kurā ārā aktivitātēm ir lapena un siltumnīca. Paredzēts, ka teritoriju labiekārtos paši bērni, tā veicinot piederības sajūtu mājai un darba prasmes. Piekļūstamību ēkā cilvēkiem ratiņkrēslā nodrošina pacēlājs. Mājā nav sliekšņu un citu šķēršļu, kas traucē pārvietoties, izmantojot pārvietošanās palīgierīces. Ēkas pirmajā stāvā izbūvēta piekļūstama tualete un duša, kuru nepieciešamības gadījumā var izmantot arī cilvēki ar kustību traucējumiem. Otrajā stāvā izvietotas 4 guļamistabas, pilnībā iekārtotas ar bērniem piemērotām mēbelēm, kā arī veļas istaba un labierīcības. Šis projekts pierāda, cik būtiski ir pārdomāt atbilstošas vietas izvēle renovācijai, lai pēc tam nodrošinātu pakalpojumu. Šajā gadījumā privātmāja ir brīnišķīga vieta mājas sajūtas radīšanai, savukārt ērtais un piekļūstamais mājas iekārtojums ļauj tai ērti strādāt profesionāļiem un justies labi bērniem. Jā, man tiešām ir liels prieks saņemt šādu atzinību Bauskas novada pašvaldībai par to, ka mēs esam tiešām strādājuši un attīstījuši šo virzienu par iekļaujošas vides veidošanu un arī vides pieejamības uzlabošanu. Mēs, protams, ļoti daudzos objektos par to domājam, it īpaši nu, pēdējos gadu desmitu par vides pieejamību, par nodrošināšanu iespēju cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem dažādiem, tā kā izmantot vides objektus. Un šis projekts tātad varbūt ir tā kā nākamā pakāpe, kur apvienojas gan šī vides pieejamība ar iekļaušanu sabiedrībā. Jā, tātad tiem bērniem, kuriem pietrūkst varbūt mājas siltuma, kuriem tātad mēs kā pašvaldība varēsim mēģināt nodrošināt šeit tādu mierīgu iekļaujošu dzīvi ģimeniskā vidē, lai izaugtu par kārtīgiem pilsoņiem.